Re, viss ēters ir te! Kaut arī pagājušajā gadā Latvijā dzimstības līmenis turpināja kristies, neticam labi ir Rīgas dzemdību nama pērnā gada rādītāji. Tur 2021. Gadā dzimuši 5866 bērni, jeb par 474 vairāk nekā gadu iepriekš. Un tas tāpēc, ka stingrajos Covid laika noteikumos dzemdību namā dzimuši ne tikai ar Covid slimo māmiņu bērni, bet arī tie mazuļi, kuri vecāki meklējuši pašu Covid drošāko vietu, kurā ģimenes pieaugumu sagaidīt. Plašākā Eskīnces reportāžā. Pērn valstī notika 17209 dzemdības, kas ir par 120 dzemdībām mazāk nekā gadu iepriekš. Bet valstī lielākajā dzemdību iestādē dzemdību skaits pieauga. 5761 dzemdības, jeb par gandrīz 450 vairāk nekā 2020. Gadā. Te skaidro, ka šī pieauguma iemesls esot Covida laika īpašā piesardzība. Pacientu plūsmu dalīja, inficētās sievietes dzemdēja izolatoros. Tiem ir pat sava operāciju zāle, ja dzemdības beidzas ar ķeizargriezienu. Tā kā kulaks uz acis, kad varēja ierīkot un tiešām arī gan no pacientu viedokļa, gan arī no personāla viedokļa tā nodrošināt šos epidemioloģiskās drošības pasākumus. Pērn šeit dzemdēja 86 Covid pozitīvas sievietes, šogad gada pirmajā ceturksnī jau 141. Tajā pat laikā neviena pozitīva dzemdētāja nav ar vīrusu inficējusi kādu citu. Mums intrahospitālās transmisijas gadījumi 21. Gadā nebija vispār šīs testēšanas, šīs dubultās testēšanas un ļoti konsekventa maska un respiratora nesāšana. Ratos un rotē laukumos tagad ir daudz Covida laika mazuļu. Jēkabs un Hugo dzimuši pērna augustā ar nedēļas starpību. Tas ir ļoti plānots lēmums, tiešām, vai ne, Jēkab? Un pateicoties viņiem, esam kļuvuši par draudzēm. Nesaistīti ar Covid laiku. Vienkārši bija laiks dzīvē. Kārļa tētis gan atzīst, ka izbaudīs to, ka strādājot no mājām, varbūt blakus savam pērn martā dzimušajam dēlēnam. Ļoti pateicīgi, nevis tu dabūni to pavisam to mazumiņu, nu, kas tev pienākās, vai ne, bet mums sanās tā, ka mēs pusgadu, var teikt, vai ne, pa mājām izdzīvojāmies, un tad jau riktīgi super. Bet Markusa mammai ziņa par dēliņu atnākusi reizē ar mājasēdi. Tad, kad valstī paziņoja 13. martā, kad ir šis te viss mums taisās ciet, mums paziņoja, ka mums būs bērniņš. Tā kā mums bija ļoti tāds priecīgs Covid laiks. Covida laika bērnu vecāku uzsver, ka tieši stabilitāte pašu dzīvē, nevis mājasēde, bija iemesls, kādēļ ģimenē ienāca bērns. Aija Kīncainis Kupču, Latvijas televīzija.